palīdziet mums saglābt mūsu baznīciņu. Ar šādu lūgumu mūs sagaida Lubānas evaņģēliski luteriskās draudzes ļaudis, rādot savas pilsētas lepnumu un ievērojamāko kultūrvēsturisku objektu dievnamu. Problēma ar baznīcas cauro jumtu aktuāli ir jau vairākus gadus, taču pēdējo divu gadu laikā situācija krasi pasliktinājusies. Par to liecina arī nesenie notikumi. Notika dievkalpojums un tas lietus liels ļoti bija un gāzās ūdenis gāja lejā. Gan šeit, virs kancelītes lija, gan arī tur tanī pusē, tur virs sērģilēm. Un Aivats un brāli tie ar spaiņiem skrēja uz priekšus, atpakaļ uz priekšu, atpakaļ nesa no augšas ūdeni. Un nu, vispār bija ļoti, ļoti traki izskatījās. Un tie cilvēki, kas te bija ļoti daudz, un tie arī redzēja un teica, nē, nu te tiešām ir jāglāb tā baznīca. Šī ir vienīgā baznīca Latvijā ar tik netipisku iekšējo plānojumu. No ārpuses baznīca ir viena vesela celtne, bet iekšpusē ir divas, lielā un mazā, un arī virs mazās baznīcas jumts ir kritiskā stāvoklī. Pilnīgi stāvus nāca uz leju ūdens pa malu, pa visu tur skapis stāvējais zvana, to rāva nos, lai nepieticēt. Kā uzsver lubānieši dievnams, kas iesvētīts 1872. Gada janvārī, līdz pat mūsdienām saglabāts te autentiskā veidā, līdz ar to tapis par iecienītāko turisma apskates objektu, kas šobrīd iet bojā. 15. Gada jūlijā uzlikām tādu pagaidu plēvi virsūvi, lai nebojātu ērģeles tālāk, bet nu, tas nav risinājums, tas tikai tāds, un katru reizi jānes tas ūdens ir no tās augšas lejā. Nekāds remonti nav bijuši, atskaitot nelielu kosmētisko remontu, kas ir bijis pirmās Latvijas brīvvalsts laikā. Vairāk nekas nav bijis. Vēl, kas ir atjaunots, šeit ir elektrība ievilkta. Vairāk nekādas izmaiņas nav bijušas. Jāuzsver, ka draudze Dievna Mēkai šobrīd atjaunojusi valsts nozīmes aizsargājamo kultūras pieminekļu statusu, cerot arī uz valsts un pašvaldību atbalstu. Baznīca mums ir valsts kultūras piemineklis, arī iekšā ir trīs valsts nozīmes kultūras pieminekļi, un lai to varētu saglābt, lai varētu arī turpināt baznīcu atjaunot un restaurēt, pirmais darbs ir jāizdara, ir jānomaina jumts. Un pie tā mēs tagad arī pašlaik strādājam. Jumta nomaiņai kopumā nepieciešami vairāk 80 000 eiro. Puse finansējuma piešķirta Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai projekta ietveros, jau ilgstoši cītīgi tiek vākti ziedojumi draudzē, taču jau šobrīd ir skaidrs, ka bez plašāka līdzcilvēku atbalsta trūkstošos 30 000 eiro būs grūti savākt. Nepieciešams mums vēl ir līdz kopīgai tāmē 31 000. Kur ir cerība šo naudiņu? Tie ir tikai ziedojumi vai ir vēl kādas domas? Tie ir cerība ir uz ziedojumiem, bet atbalsta arī Lubānas pašvaldība. Un ceram arī, ka kaut cik varēs atbalstīt arī Lepvirs valde. Augusts, septembris, oktobris ir šie mēneši, kad darbiem būtu jābūt izdarītiem. Kaut gan projekta termiņš mums ir līdz 2018. Gada novembrim, bet jumtas pašreizējais stāvoklis ir tāds, ka tiešām apmetums birst tieši mācītājiem virs kanceles, birst ērģeļu stabulēs, un mēs nevaram atlikt. Tādēļ nu pat uzsākta ziedojumu kampaņa uzdāvini baznīcai dakstiņu, kas aicina līdzcilvēkus visā Latvijā ziedot 5 eiro dakstiņu iegādēji, lai kopīgiem spēkiem izdotos saglābt nevienu ēku, kas kalpo Dieva godam, bet ir kā vērtīga liecība mūsu tautas vēsturei. Ņemot vērā, ka šī akcija ir uzsākta pāris dienas, tad jāteic, atsaucība ir liela. Mēs ceram, ka tā arī noturēsies un mēs sasniegsim iecerēto rezultātu. Plašāka informācija par iespēju ziedot Lubānas noda mājas lapā vai piezvanot draudzei.